Bet kāda laika apstākļa mūs sagaida šonadēļ, to uzzināsim no kolēģa Toma Briča. Labrīt, Toma. Labrīt. Jā, nu, nedēļas gaitā plūdu draudi varētu kaut kur palielināties. Jā, šobrīd Vidzemē un Latgalē ūdens līmeņu upēs turpina kāpt. Nu, ja neskait te Pierīgas tuvumā, kur sniegs jau ir nokuss, Ogrē, Lielajā, Mazajā, Juglā ūdens līmenis pazeminās. Bet pārējās Latvijas austrumdaļas upēs joprojām ūdeņi kļūst arvien vairāk, jo sniega arī ir daudz. Joprojām Latgalē, Vidzemē 20-30 cm. Un šī brīža prognozes rāda, ka, piemēram, Gaujā pie Carnikavas, kas ir viena no vietām, kur mēdz būt plūdi. Nedēļas nogalē ūdens līmenis būs tuvu kritiskai atzīmei, kad sāk aplūst, pat ne kritiskai, drīzāk bīstamai robežai, kad sāk aplūst pirmās vietas Carnikavā. Bet tā kā nav liela ledus masu, nebūs sastrēgumu, kas šo situāciju varētu strauji pasliktināt. Līdz ar to tas būs no vienkārši liela ūdens daudzuma, kas nāks no Vidzemes augstienes. Savukārt Daugavā augstākais ūdens līmenis paredzēts ir nākamnedēļ tikai. Tur viss notiek lēnāk, kamēr no Baltkrievijas atnāk ūdeņi no tālākiem Vidzemes un Latgales laukiem, un zeļķa pļaviņas, tas posms, kur bīstamība joprojām pastāv, un ledus sastrēgums tur kļūst arvien vājāks un izčākst, kas arī mazina briesmas, ka pēkšņi ūdens līmenis palielināsies, bet ūdens apjoma būs pietiekami liela, ka pļaviņās arī nākamnedēļ nu, tur varētu būt tuvu tai bīstamajai robežai, bet kopumā es teiktu, ka tikai lauki, palienes ir tās vietas, kas ir dabūjušas ūdeni un apdzīvotām vietām. Tāda liela briesma šopavasar nebūs. Mm-hmm. Mēs zinām, daudz vietas sniegs jau ir pavisam nokusis, bet par Latviju kopumā runājot, kur tas vēl ir palicis, cik ilgi saglabāsies, nu, kur, līdz kuram brīdim nu, tā kā visi jau varēs teikt, ka beidzot tā zieme ir pavisam prom. Ir daži, kuriem pavasarī patīk slēpot tieši pavasarī, kad dienas ir garākas un siltākas, mm-hmm. laikapstākas patīkamāk. Un joprojām es arī vēl brīvdienās redzēju Vidzemes pusē slēpošanas trases strādā un šonadēļ droši vien arī gaiziņa kalnā turpinās strādāt, jo, lai arī temperatūra būs diezgan virs nulles, tur sniega segas biezums ir tie 20-30 cm. No novērojuma stacijām, kur mēra sniegu, Dagda ir ar 30 cm, šorīt ar visbiezāko sniegu. Un pilnībā tas šonadēļ nenokusīs, un jau par laika prognozēm runājot, ir pamanāms, diemžēl, viens augstuma vilnis, kas mums draud. Šodien temperatūra varētu zemgalē vietām pietuvoties plus 15 grādiem, bet šī arī būs nedēļas siltākā diena. Rīt būs jau jūtami vēl. Sāks tikai plus 3, plus 8 grādi, austrumos arī ne tikai lietus, bet slaps sniegs parādīsies. Bet pēc tam visu pārējo nedēļu būs bieži lietains, ik pa laikam vējains, tā ap 7-12 grādiem, kas ir diezgan silts. Naktīs arī temperatūra lielākoties virs nulles, izņemot trešdienas rītu. Tad piesals un arī aplidojuma risks ir liels. Jāatcerās, trešdienas rītā jābrauc arī šofrīšiem prātīgāk. Nu, tad nākamnedēļ 28-29 marts izskatās, ka būs brīdis, kad temperatūra uz vairākām dienām pazeminās. Šobrīd vēl grūti tā detalizēt spriest, cik augstuma vilnis būs gan garš, gan spēcīgs, bet tas, ko šobrīd var teikt, ka naktīs stabili piesals, dienās tomēr temperatūra virs nulles, bet sniega saka, dažiet varētu atjaunoties. Tā vismaz pagaidām izskatās. Uz cik ilgu laiku grūti spriest, tomēr aprīlis būs klāt saulīti silda arvien vairāk. Bet te es gribētu teikt, ka šodien, piemēram, tie 15 grādi, kas vietām ļoti tuvu būs, arī ir ļoti tuvu rekordam. Šī datuma vēsturiskais siltuma rekords ir 15,4 grādi, lai arī mums šķiet, ka jau bija jābūt siltam, kur tas siltums ir. Tas, ko mēs piedzīvosim šodien, ir pat mazliet vairāk nekā mums pienāktos. Un noteikti nevajag sacerēties, ka pie šīm pirmajām siltajām dienām, ka nu pat būs vārti vaļā, kā mēs ziemeļos to bieži saceramies, mēnesis pat mazliet ilgāk līdz pirmajam tādam stabilam, noturīgam, drošam siltumam, kad var teikt, nu, šī nedēļa būs tāda, ka ieplāno grillēšanu, pikniku, pastaigu, kurā dienā gribi, un laiks būs labs, ne, līdz tam vēl jāpagaida aprīļa beigas, mājas, protams. Nu, ko, pavasaris viltīgs un mānīgs, kā jau ierasts. Paldies par Paldies. Paldies, kolēģis.